Ļoti labs pirmais puslaiks. Domāju, ka bijām labākā komanda laukumā pirmajā puslaikā un otrā puslaika sākumā. Stāvu bija iespēja gūt otros vārds uzreiz labā epizodē. Ja tas būtu noticis, domāju, būtu beidzies pavisam savādāk tā spēle. Bet mazliet iesēdāmies, malas iesēdās, vidus vairs nespēja, teiksim tā, paspēt ārā un mazliet nosēdās kājas. Tajā mirklī tās pirmā, otrā puslaika pats sākums un pretinieks sajūta, ka viņi var spēlēt. Tas ir tas, par ko es runāju, kad mums bija jāsāk spēlēt, jāspēlē bumbi, lai pretinieks baidās. Tas mums izdevās pirmā puslaikā, pārliecinoši izdevās pirmajā puslaikā, bet bija epizodes, kad mēs tiešām diezgan bērnišķīgi kļūdījāmies un pretinieks sajūta, ka viņi var spēlēt. Un otrā puslaikā jau viņi pilnībā to sajūta to bumbas kontroli, sajūta, ka viņi var spēlēt ar mūsu komandu, ka mēs neesam nekas tāds biedējošs, jo viņi tāpat, kā jūs teicat, nezināja, ko no mums gaidīt un parādīja pilnīgi citu spēli. Bet beigās ielaistie vārti vispār negribu komentēt. Divas neveiksmīgas epizodes, divas reizes pasludu un tādā spēlē, principā uzvarētā spēlē mēs ielaižam divus bēdīgus vārtus un diemžēl nācās atzīt pretinieku pārākumu. Bet ir otrā spēle, vēl ir 90 minūtes un domāju, ka pēc šodien redzētā gan viņi, gan mēs esmu diezgan pozitīvi noskaņots par iespējām izkļūt no šīs kārtas. Par pirmo puslaiku jau arī iepriekšējos presa konferencēs gan pēc virslīgas, gan pēc Eiropkausiem runāja par šo te baidīšanās faktoru. Kā tu redzi, tiešām bija tie pretinieki nobijušies, paši bijāt noskautojuši, izdarījuši kādus labus secinājumus, kas bija tas galvenais, kas ļāva tam pirmajam puslaikam būt tik iespaidīgam, jo principā bez viena tāda talsitiena pirmajās 45 minūtēs tur nekā no pretiniekiem nebija. Jā, pretinieks jau arī nezināja, ko ne mums gaidīt, un tas bija tas pārsteiguma moments, tas pārsteiguma efekts, kurš šodien bija jāpanāk. Es domāju, ka mēs to panācām. Pēc spēles pretinieks spēlētājs pienāca, teica, pirmo puslaiku jūs ļoti labi, otrā mazliet, mēs iemēsim, iegājam spēlē pretinieka, komandas spēlētājs, pieredzējušais 27. Numurs, tas vien nozīmē, ka viņi mūs respektēja, viņi mūs baidās. Un tos viņu laika vilkšana, pārdzīvošana, priecāšanās, tas tikai pierāda to, ka viņam ir bailes par vietu, kad faktiski tas ir viņu mūsu respektē un viņu baidās. Es domāju, ka otrā spēlē mums sakal no pirmā minūtēm ir jāpierāda tas pats, ko mēs pierādām šajā spēles pirmā puslaikā. Teica, ka negrib komentēt zaudētos vārds, un, protams, mēs visi redzējām paslīdēšanas tāds muļķīgs epizodes. Tiešām tas laukums bija tik šodien tāds slidens vai spēlētāji varbūt pārdeg kādās situācijās? Kur šādu brīdi un rodās? Laukums ir specifisks, pie viņa ir jāpierod, atceros spēlē Raudu. Pirmā puslaikā mums bija tieši tādas pašas kļūdes, un ja jūs paskatāties Latvijas izlases spēlē Turcija, tieši tas pats, paskatāmies Rīgas spēle, pretinieki atbrauc pirmo reizi spēlē, tieši tas pats slidināts, vienkārši ir jāpierod. Tas ir laukums, tas ir zālājs, un līdz ar to mēs it kā centāmies, mums tas viens treniņš bija pielāgoties, bet diemžēl divas neveiksmīgas epizodes, divas pasludēšanas apavu, visiem bija pareizie un divas zaudētu vārdu. Tas pats starp posmiņš, starp diviem dažādiem puslaikiem. Ar kādām domām izgāja komanda uz otro spēles pusi, vai bija tāds, jo mēs redzējām, ka pretinieki pārņēma vairāk iniciatīvu, vai bija tāds domas par piesardzīgāku nedaudz spēli, tās bija tīri pretinieku lielāka meistarība, kā izgāja komanda uz to otro puslaiku? Es negribēju teikt par diviem dažādiem puslaikiem. Es gribēju teikt, ka 15 minūtes otrā puslaika pats sākums bija tas, kad pretinieks pārņēma, principā gūt pirmos vārds arī 60, kur tur minūte bija. Bet, protams, ka nebija. Viss bija tā patās, pielabojām, koriģējām dažus pressing triggerus un uzbrukuma iesākums, un tas arī bija viss. Bet, protams, ka pretinieks ir laba komanda, pretinieks ir spēlējoša komanda arī un ar kvalitatīviem futbolistiem, un šis tikai loģiski, ka viņi pēc 45 minūtēm sajūt, ka kaut kas nav kārtībā, ka viņam jāspēlē, ka te var spēlēt un pārņēma mazliet iniciatīvu, bet beigas jau atkal bija mūsu zīmē, žāl, ka neizdevās vismaz to 2-2 izraut, bet es domāju, ka visas svarīgākās minūtes šajā duelī ir tikai priekšā pēc nedēļas.
Sastāvu ziņā šodien Roberts Veips un Niks Sliede spēlētāji, kur kopā šķiet spēlējuši gaužām maz. Metis spēlē 15 minūtes līdz puslaika pārtraukumam, varbūt pavasara posmā kāda viena spēle. Kā es apmierināts ar viņu divu sadarbību, jo redzējām vienā brīdī, varbūt tas bija vienkārši pozicionāli, bija pat samainījušies viņi ar pusēm uz kādām 4 minūtēm, pēc tam atmainījās atpakaļ. Tur bija taktisks mēģinājums kaut ko nedaudz pamainīt. Nē, nospēlē epizodu līdz galam, tur bija tas pēc standartiņa palikt tajās vietās un vienkārši nospēlē epizodu līdz galam, bet viņi diezgan, man liekas, ir spēlējuši. Nav tā, ka nav, kā Balvots bija traumēts, bija sezonas sākumā abi divi spēlēji un katru reizi, es domāju, nu, kad trīs četras spēles viņam, man liekas, ja nemaldos sanāk, es gan tā nu, negribu samalot, bet esmu apmierināts, principā tik galā viss, kā runāts, bija epizodes, kad, protams, varēja nospēlēt tā daudz vienkāršākā raugumu un nemaz nav jāiet divciņā ar to, viņu 90. Numuru, kurš salūza, bet es domāju, ka līdz Roberta pasludēšanai un pēc tās Robertam laba spēle, arī Nikam laba spēle, un protams, bet viena kļūda tā tomēr ir kļūda, un tā šoreiz bija rezultīva. Jurģi, sezonas laikā sastāvs nedaudz klubām pamainījies. Vai lūdzu salīdzināt, teiksim, Valmieru aprīlī, maijā un tagad augusta sākumā esat noturat līmeni? Protams, viņš varbūt staigā, bet Valmieru jūti spēcīgāk, vājāk? Ai, man tur tik daudz, kur salīdzināt. Nu, dažos vārdos. Jā, jo bija vēl Džibrils Gais, kamēr vesels, Varslavāns, kamēr vesels, tā bija pavisam citu Valmieru, tad viņi palika mazliet vājāk, teiksim tā, un tad atgriezās Mena, ja, tad bija Želisko prom uz Eiropas čempionātu, tad Valmieru atkal bija vājāk, tad atgriezās Mena un Želisko, un tagad viņi atkal nav, un nav ne Džibrils Gais nekas, un šobrīd Valmier sastāva ziņā ir visvājākā šajā gadā, bet kā jau es teicu, ar ko mums ir, to ir jāspēlē, un es uzskatu, ka šodien mēs diezgan cienīgi izskatījāmies arī ar šo sastāvu, protams, man gribētos, lai būtu Želisko, man gribētos, lai būtu Mena, ja vēl Džibrils Gais un Varslavāns, un es domāju, tad Partizani nebūtu variants šodien bijuši, bet ar to sastāvu, kas ir jāmēģina pārvarēt, un arī tas ir iespējams ar to sastāvu, kas ir jāmēģina uzvarēt Latvijas kausu, arī tas ir iespējams ar to sastāvu, kas šobrīd ir jāmēģina noturēties ar trešā vietā, arī tas ir iespējams, es domāju, ka tā latiņa, ja mēs paveiksim, paliksim trešie, pārvarēsim šo kārtu, aizspēlēsimies līdz Latvijas kausam, es domāju, tā būs viena no izcilākām sezonām Balmieras vēsturē, lai arī mēs neesam, necīnāmies par čempionu titulu un kaut vai par otro vietu šobrīd, bet ir jābūt reāliem. Tas sastāvs, kas mums ir, mēs šobrīd ejam pa ļoti labu taciņu ar to sastāvu, ar to pieeju. Es domāju, mēs esam skaitījuši, kurš tam no spēlētājiem šobrīd spēlēt top 2 komandā un Alvis Jaunzemes tas varētu būt iespējams. Iespējams. Nu noteikti, vai galvenās lomas, nezinu, Daniels Balodis, Rīga, RFS, domāju, ka ne. Audā iespējams arī Veips Audā Liepājā. Nu, tā kā, ja mēs runājam par virslīgas, es domāju, ka mēs patiesībā ļoti labu darbu esam izdarījuši ar šo sastāvu, ar to rotāciju, kas mums ir, būt tur, kur mēs esam, un joprojām pretendēt uz play-off kārtu, mēs pat uzskat, ka pretendēt uz, ja mēs konferences līgas grupā ar šo sastāvu tiksim, tad es beigšu, tad uzcilēt man piemineklu par to stafiņam, ja mēs to izdarīsim ar šo sastāvu, bet tas nav nekas nereāls, tas ir futbols, un tas ir ikdienas darbs, un diezgan daudz darbs arī ar to, ar spēlētā psiholoģiju, jo redzam neapmienētās sejas, kas nespēlē laukumā, protams, un mēģinam to mainīt, un mēģinam to pierādīt, ka ir jāpārdzīvo, un ja par viens vesels, tās ir mūsu iekšējās problēmas, ar kurām mēs mēģinam tik galā, bet kopumā to, ko mēs esam paveikuši ar šo sastāvu, var noņemt sev spēlētājiem, stafam, vadībai, visiem cepuru nost, jo nedomāju, ka ja es jums janvārī nosaukšu šo sastāvu, ka jūs vispār mums iedot vietu pieciniekā, četriniekā, viennozīmīgi, gan Liepāja, gan Audi jūs uzlikt augstāk, un mēs noteikti būtu piektā visu žurnālistu vērtējumos, bet mēs esam trešā, un mēs uz to ejam, un esam netālu no play-off round, esam netālu no konferences līdz grupu turnīru, tāpēc vēlreiz paldies visiem čaļiem, ja es tā varu par to darbu, paldies stafam, paldies visiem, ka mēs esam tur, kur mēs esam, un par to attieksmi, kas viņiem ir.
Kurā pilsētā tu vēlēsi savu pieminekli? Nevienā. Tas labs jautājums. Nē, protams, tas ir tāds teiciens bija vairāk, bet es esmu apmierināts ar to, ko mēs esam izdarījuši. Un, protams, nedzīvojam mēs pagātnē, pagājušā gada sastāvus. Es domāju, šogad reāli pretendēt uz konferences līgas grupu turnīru. Bet nē, mums katru gadu mainās. Un iespējams, ka tur ir tulīt viens pats Daniels Balvodis skrienot notikumam pa priekš tikai paliks ar mums. ar mums tāpēc no pagājušā gada sastāvu. Un līdz ar to sasāsts ir pilnībā mainījies. Un mēs turam savu, teiksim tā, lastiņu pacelto diezgan augstu. Jurģi, Ganemam atkal brīdinājums, cik tālu tu biji no tā, lai atkal viņu noņemtu no laukuma? Es nepārdzīvoju pa Ganem brīdinājumiem, vairāk es vairāk pa viņu pozīcijas izvēlu, pa taktisko sapratni, pa lietām, kuras man kā trenerim, un ne tikai man kā trenerim liekas, ka mācēs, ja viņas runājas 12, 13 gados, 14, un viņam tas ir iztrūcis, diemžēl, viņa futbolista karjerā ir ļoti daudz tāds, un brīžiem tie pamati ir jāliek, nu, lietas, kuras ir pamatos jau ieguldītas bērnu vecumā, viņam iztrūkst, un ļoti, un tā komunikācija, un līdz gan to nav tik vienkārši. Valmierā svētdienas spēles ar Jelgava, vai tad atpūtīsiet dažas spēlētājus vai paliksiet pie sastāvā, kas spēlējā šodien? Pirmkārt, jāsaprot, kas mums ar veselību ir, kas mums būs gatava, bet es domāju, ka palikšu pie sastāvā, kas spēlēs šodien, nebūs nekādas atpūtas. Nav mums tik liela tā rotācija, 20 spēlētāji mums ir, tie, kas ir šodien pieteikumā bija, tie arī ir, vairāk mums nav. Protams, skatīsimies, kas ar mikrotraumām kā ar pašajūtu, bet kopumā nebūs nekādas atpūtas, ir jāiet un jāspēlē. Zinām, ka citreiz iedodam šiem jauniem spēlētājiem liekas atpūtas, un pēc tam nav tonusā, nav atpakaļ spēlē, tāpēc jāiet un jāspēlē. Man liekas, par čempionu sastāvu gan pirms spēles presnē, gan tagad viņš Paps Fals ir piemirsies, viņš arī tomēr nozīmīgi spēlētāji. Minūšu zinā nekas nav piemirsies, viņi ar Birkāp divi rotēja, tāpēc viņi nebija stabili. Es saku, no stabilām vērtībām. Bet tas, ko es vēl pēdējās presa konferencēs esmu aizmirsis un varbūt gribētu norādīt. Mums visus ir ļoti priecējis tavs teiciens par dzeltenajiem un sarkanajiem tomātiņiem. Bet ņemot vērā Dāliņa stadionu, atrašanās vietu un to rajonu, kur sauc par burkānciem, vai nebūtu jāpārslēdz uz citu sakņu augu un tā kā lielajā oranžajā burkāņa audzē? Tu zini, kā burkāniņš ir, kā burkāns aug, viņš sakumā ir sēkliņu maziņš tāds, tomēr, kā viņš te, ja mēs te papilozofējam, viņam tā augšanas stadija ir savādāk, tad, protams, arī tomātam, bet tomēr viņš sakumā ir zaļš, un tad viņš nogatavojas. Nu, tā kā jau tādā izteiktā lielumā. Burkāns tomēr tā pik, to mēs, burkāni mēs varētu salīdzināt, ja mēs ņemt 8 gadīgu un izaudināt līdz 18 gadīgam, tad mēs varētu tavu burkānu ciemu līgas pieminēt. Vēl ir kādi jautājumi? Ja jautājumi nav, paldies, Jurģi! Paldies!